Porš vīri pie mums ciemos šajā brīdī. Mārtiņš Dambis un Mārtiņš Leja. Labvakar. Labvakar. Vai esat nodibinājuši duetu? Jā, Dambis un Leja. Tā, šī faktiski ir debija, jā, šovakar. Brīnišķīgi, brīnišķīgi. Parasti, kad ir viens vai vairāk Mārtiņi stikla studijā, man vienmēr ir sajūta, ka pēkšņi Mārtiņa diena ir sākusies. Es nezinu, kāpēc, bet Mārtiņi ir, manuprāt, diezgan bieži viesi pēc tā viesu sarakstā. Nevar būt. Kaut kā man tur, kaut kā tur tā statistika. Šodien mēs svinam Tomas. Kušu. Šodien patiešām kaut kā tā sanāca, ka ir ko svinēt. Mēs iepriekš par to arī runājām, bet pats svarīgākais ir tas, ka labdarības maratonā dot 5 mēs svinam parasti lietas, kuras kaut kā ierasts nesvinēt. Nu, svinēt pavisam savādāk. Nu, it kā jau mēs svinam nāvi. Mums patīk kapu svētki, mums patīk svecīšu. Atzīmēt, vai ne? Likšana, jā. Pieredzam. Bet dot 5 katru gadu ir svinības, un mēs svinam par godu kaut kam, nu, kas ir šī neērtā lieta. Un šajā gadījumā mēs taisam svinības par godu tiem cilvēkiem, kuri par spīti grūtībām spēj pārkāpt tām pāri, un mums ļoti, ļoti ir īpaši visi tie cilvēki, kuri ir saviem radiniekiem noorganizējuši cilvēcīgas beigas arī bez citu palīdzības, bez kaut kādu pabalstu palīdzības. Un tad pat laikā mēs iestājāmies par to, ka šīm cilvēcīgajām beigām būtu jābūt kaut kam pašsaprotamam, un meklējam atbildi, kāpēc tas tā nav. Mārtiņ, pastāsti par tev vissvarīgāko cilvēku, ko tu esi pazaudējis līdz šim. Kas tas ir? Nu, man vecētiņš pirms gadiem 10-11 aizgāja ar vēzi, un tās beigas bija, nu, tādas kā bija. Kāds mēnesis vai divi, viņš nebija vairāk viņš, un nu, viss, ko jūs spējat iztēloties, jā. Tā. Un viņš ir nozīmīgs tās manā dzīvē bijis noteikti, jā. Kas ir tas, ko tos vecētiņš tev ir iedevis tālākai dzīvei, ko tu esi no viņa iemācījies? Es domāju, visvairāk mieru un mīlestību. Noteikti. Viņš vienmēr ir bijis tāds liels un mierīgs vīrs, tāds visu tā vēro un vienmēr, nu, neko lieku nepasaka, bet kad pasaka, tad ļoti pa tēmu. Nu, tā, jā. Tev, Mārtiņ? Nu, man tā pieredze laikam ir līdzīga, tikai šoreiz, nu, jau dubult. Ir tā, ka, nu, jau pat bišķiņ vairāk kā pirms 10 gadiem, arī aizgāja ar to pašu slimību vai nu, nezinu, kā to var nosaukt par nu, situāciju. Mans vecais tēvs, kurš bija spēcīgs un ļoti, nu, varētu teikt tā, ka viņš turēja mūsu uzvārdu visu kopīgi, hokejists Arno Leja. Jā, un es atceros toreiz, ka man stāstīja, es nebiju toreiz vēl blakus, bet ka viņam patīk svinēt. Un tā svinēšana bija tāda, ka arī, nu, pirms tā brīža, kad viņš pats apzinājās, ka, nu, tās ir beigas, ka, nu, ka vajadzēja pacelt glāzi par, nu, piedzīvoto. Un šobrīd ir tā situācija, ka arī otram vecantām ir diezgan līdzīga situācija. Es tiešām Mārtiņu braucu, es teicu, es nezinu, vai par to var runāt vai nē, bet viņš šobrīd tieši atrodas tajā stāvoklī, un burtiski ar tā bijām pie viņa aizbraukuši ciemos pagājušu nedēļu, un tas drausmīgākais ir saprast, ka cilvēkam precīzi funkcionē jebkuras smadzeņu šūnas, bet tas ķermenis tā kā, nu, viņš saka, nu, ar Dievs lēnām. Un, nu, jā, un tā sajūta pat par sevi ir diezgan tāda jocīga, nu, ka Tu īsti nezini, kā palīdzēt vai patiesībā ko darīt vai ko teikt, bet acīm redzot, laikam tā kopā būšana, nu, pie visu pieredzētā ir svarīga, un tā nodošana, ko tie vecvecāki ir nodavuši, ir, nu, viņi ir milzīgi patiesībā. Gan miers, gan šī mīlestība, gan arī ģimenes, nu, tā kopā būšana un vadīšana patiesībā. Kam kā būtu jābūt, kāpēc tam tā ir jābūt, nepavēlot, mēs esam arī klāt viņam šobrīd, un, nu,
Tā, diemžēl, notiek dzīvē, jā. Dzīvības loks, kur mēs pieredzam, ir skaudrs, nežēlīgs, bet viņš ir tāds, kāds viņš ir. Jūs abi divi audzinat mājās arī jau nākamo paaudzi. Jā. Un, man liekas, galvenais un svarīgākais ir nodot cilvēcību arī tālāk un nodot arī viņiem. Šovakar mēs dzirdēsim pirmā skaņojumu. Mārtiņ, kas tas tāds būs? Jā, es ar Emīlu Būķi sarakstīju dziesmu. Dziesmē laikam ir divi nosaukumi. Reizēm es viņu sauc Nāris, un reizēm es sauc Šoreiz viss būs citādāk. Kad es rakstīju to dziesmu, es viņu mēģināju rakstīt kā tādu spēcīgu, episku, tādu mīlu dziesmu, bet beigās tas sanāca par tādu šķiršanos un šķiet, ka pat par nāvi. Jā. Es tā gatavojoties, tā kā domāju, nākšu uz dodu piec, ko es varētu spēlēt, un es nospēlēju to dziesmu, es saprotu, hei, tas ir trāpījums desmitniekā, tas ir par to, par ko šogad ir dodu piec. Jā, drūma dziesma. Drūma dziesma, šeit tikko studijā, ļoti piestāv. Dzīvajā Mārtiņš Dambis un Mārtiņš Leja. Dambis un Leja. Dambis un Leja. Dambis un Leja. Super. Klausāmies. Vai tu ticētu, ja teiktu, šoreiz viss būs citādāk? Nāc un dod man savu roku, uz diviem vienmēr mazāk sāp. Laikam šajā telpā augstums logā ledus puķes spīn. Vai tu sauci manu vārdu? Es nespēju vairs saklausīt. Un šķiet es nomiršu no kauna. Varbūt tas šeit mani glābs. Un mēs piezimsim no jauna. Šoreiz viss būs citādāk. Ticētu, ja teiktu, ka zemāk vairāk nav kur krist. Katram dievam divas rokas, ar vienu glābt, bet otru sist. Laikam šajā telpā augstums, logā ledus puķes spīd. Vai tu sauci manu vārdu? Es nespēju vairs saklausīt. Un šķiet es nomiršu no kauna. Varbūt tas šeit mani glābs. Un mēs piedzimsim no jauna. Šoreiz viss būs citādāk. Viss būs citādāk.
mana vecas skumjas nāras dzied, un manas acīs ledus puķes ied. Uz mana vecas skumjas nāras dzied. Uz mana pecas skumjas nāras dzied, un manas acīs ledus puķes ied. Uz mana pecas skumjas nāras dzied. Brīnišķīgi. Mārtiņš Dāmas, Mārtiņš Leja, Stikla studija, dod 5.2019. Priecīgs Ziemassvētkus, laimīgi jauno gadu. Drūmi, bet ļoti skaisti. Pasaka otrā mikrofonā to. Priecīgs Ziemassvētkus un laimīgi jauno gadu. Brīnišķīgi. Un, Mārtiņi, lai tavs vecais tavs turās. Un jūs visi turaties. Mēs visi turamies. Piedalies sabiedrisko mediju labdarības maratonā dod 5. Tavi 5 eiro būs viena šķidrās pārtikas ēdienreize cilvēkiem, kuri paši vairs paēst nevar. Ziedo ar dziesmu –